Lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, lai kur mēs būtu, tie esam mēs, tie esam mēs, mēs, tie esam mēs, mēs. Tas ir par mums, tas ir par mums, tas ir par mums. Labdien! Kāds ir ārlatvieša politiskais profils, kādas ir diasporas politiskās vērtības, ko ārpus Latvijas dzīvojošajiem nozīmē politika, ko nozīmē dalība vēlēšanās, iesaistīšanās politikā, un, protams, mēs šodien mēģināsim saprast, ko vispār nozīmē pilsoniski aktīvs Latvijas valsts piederīgais. Skanējums sāk raidījums Globālais latvietis 21. Gadsimts. Studijā esmu es, Agnese Drunka, un man palīdz producente Santa Lauga, skaņu operators Reinis Budze un video režisors Miks Jeluškins. Un skatīties jūs mūs varat gan Latvijas Radio 1 mājaslapā, gan arī Latvijas Radio 1 Facebook profilā. Un, protams, kā ierasts, jūs varat mūs arī klasiski klausīties Latvijas Radio 1 Viļņos, jo šodien arī viens no svarīgiem jautājumiem, uz kur mēs atbildēsim par visu to, kas ir vēl neskaidrs ārpus Latvijas dzīvojošajiem pirms Eiropas parlamenta vēlēšanām, kas Latvijā notiks 25. maijā. Un tieši šī iemesla dēļ mēs šeit studijā arī esam aicinājuši Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētāju Kristīnu Bērziņu. Labdien! Labdien! Mēs esam studijā aicinājuši Latvijas Universitātes diasporas un migrācijas pētījuma centra direktoru Intu Mieriņu. Labdien! Un studijā ir žurnālists un publicists Ojārs Jānis Rozītis. Bet pirms mēs... Labdien! Aizmirst, neļauj jums pateikt labdien. Jo es esmu jau citu labdienu gaidās, tāpēc, ka mēs esam šobrīd video zvanā sazvanījušies ar Parīzi, kur šobrīd savā darba vietā kādu tiešām klusāku stūrīti ir atradis Raimonds Ārūnietis. Raimonds ir transporta ekonomists, Raimonds ir divu bērnu tēvs. Raimonds ir latvietis, kurš tāpat kā daudzi ārlatvieši gatavojas Eiropas parlamenta vēlēšanām. Raimonds pats dzīvo Briselē, bet ikdienā savas darba gaitas aizvada Francijā, Parīzē, tieši tāpēc mēs arī šobrīd darba dienas viducī esam Raimondu izķēruši. Labdien, Raimond! Labdien! Dzirdamība, laba redzamība arī. Piesakot Raimondu visu to garo stāstu stāstot, tā mana pamatdoma, ko es patiesībā gribēju pateikt, bet līdz šim vēl nepateicu, ka manuprāt Raimonds ir pilsoniski un politiski aktīvs latvietis, kurš savu dzīvi šobrīd aizvada Eiropā, proti Briselē un Parīzē. Bet ja pašam ir jāraksturo, nu... Esi pilsoniski aktīvs latvietis, un ko tev varbūt arī nozīmē būt pilsoniski un politiski aktīvam? Jā, es esmu aktīvs. Es kopš 18 gadu vecuma vienmēr esmu piedalījies vēlēšanās. Varbūt es esmu izņēmums tajā ziņā, ka es esmu vienmēr bijis ļoti apmierināts ar savu izvēli. Es uzskatu, ka man izvēlētie deputāti tiešām pārstāv manu viedokli un dara to, ko es sagaidītu no viņiem. Bet kādi ir tie pārdomu temati šobrīd, dzīvojot Briselē, strādājot Parīzē, gaidot Eiropas parlamenta vēlēšanas? Man pirmais lēmums bija izvēlēties, kur balsot, jo es kā Eiropas Savienības pilsonis varu izvēlēties balsot tajā dalību valstī, kur es dzīvoju, Beļģijā. Es varēju izvēlēties balsot pie viņu listēm, bet pārdomājot šo jautājumu un redzot, ka mana balss ir svarīgāka Latvijā un Latvijai, es izvēlējos balsot par Latvijas kandidātiem. Cik viegli vai grūti nāca šis lēmums un vai ir zināmi kādi draugi paziņas latvieši, kuri varbūt ir tomēr izlēmuši atdot savu balsi Beļģijas kādam no parlamentāriešiem potenciālajiem? Es domāju, ka Beļģijā politiķu izvēle ir diezgan plaša, par ko balsot, un tie galvenie jautājumi, kas ir, teiksim, Eiropas līmeņa jautājumi politikā, ir tie paši, tikai tas jautājums ir, vai es gribu, lai mani pārstāv Beļģis, vai es gribu, lai mani pārstāv Latvijas deputāts, un kurš mani pārstāvēs labāk.
Un te nu ir jautājums, kurš varbūt veiksmīgāk nozvejo to tavu balsi, vai tu jūti, ka par tavu konkrēto Raimonda balsi cīnās kā Beļģijas parlamentārieši potenciāli Eiropas parlamentā, tā Latvijas? Jā, jā es tiešām jūtu, teiksim, nu, Beļģijas deputāti, kandidāti ir būtībā regulāri vēršas pie maniem, nu, caur saziņas līdzekļiem un gan arī pa pastu, kas protams, viņiem vieglāk izdarāms. Bet tāpat laikā es dzīvoju ārzemēs, nu, ar skatu tomēr uz Latviju, es redzu, ka es tieku uzrunāts, un tie jautājumi, kas man ir svarīgi, ka par tiem deputātu kandidāti runā. Tas pensijas jautājumi pēc atgriešanās Latvijā, medicīnas sistēmas ilgtspējība, valsts drošība, labklājība. Man ir svarīgi, lai cilvēki, starp kuriem es dzīvoju, lai viņi dzīvo labklājībā. Tas nozīmē tie jautājumi, kas man ir svarīgi, par tiem deputātu kandidāti runā, jā. Tā ir. Tas mums savukārt šeit studijā esošajiem ļauj domāt, ka katrs Raimonda pieņemtais lēmums ir ārkārtīgi izsvērts, un tomēr skatoties, tad es saprotu, lēmums ir pieņemts, 25. Maijā Raimonds balsos par Latvijas Eiropas parlamenta kandidātu, nenosaucam, kurš tas būs, jo tā paliek Raimonda izvēle. Kas ir varbūt kaut kādi apgrūtinājumi vai, nezinu, klupšanas akmeņi, kas ir saistīti ar Eiropas parlamenta vēlēšanām, nēsot Latvijā? Vai ir kāds pārsteigums, kas citas reizes nav bijis, šoreiz ir? Nēsot Latvijā vēlēšanas vienmēr ir. Teiksim tā, jāizdara papildus solis, ir jāpasaka, arī, nu, kā šoreiz, ir jāpasaka, ka tu, nu, ka es esmu izvēlējies šoreiz balsot tajā un tajā iecirknī, un man ir jāzina, kurā valstī, kurā vietā es tajā brīdī būšu. Jā, tas ir, tā ir lieta, par ko vienmēr ir jāpiedomā, ka tu dzīvo, nav tā kā Latvijā, kad, nu, ājās starp citu, ājā rītā vēlēšanas, nu, aiziesim. Dzīvojot ārzemēs, tam ir jābūt svarīgi. Bet šoreiz ir Centrālā vēlēšana komisija ir pastrādājusi, lai dzīvojot ārpus Latvijas to būtu, nu, salīdzinoši vienkārši izdarīt, vai ir kaut kādi papildu apgrūtinājumi? Ja, nu, manā gadījumā tas bija vienkārši, jo man ir elektroniskā ID karte, un ar to, ieejot caur e-Latviju autentifikāciju, var ļoti viegli nomainīt šo iecirkni. Ir problēmas cilvēkiem, nu, es esmu dzirdējis, nu, pat es neteiktu, ka tās ir problēmas, vienkārši grūtāk to ir izdarīt, ja tev nav ne elektroniskās ID kartes, ne arī Latvijas bankas konts vairs, nu, kas cilvēkiem, kas 10 gadus dzīvo vai vairāk dzīvo ārpus Latvijas, nu, tā ir, ka nav tā bankas konta. Un tad ir jāveic papildus darbības, es pat nezinu, kas, man liekas, ka ir jāiet uz vēstniecību vai pārstāvniecību un jāraksta iesniegums. Tas apgrūtina. Paldies, es saku Raimondam, protams, par to, ka Latvija nav zaudējusi vēlētāju arī Eiropas parlamenta vēlēšanās. Protams, par šo tematu ar ārpus Latvijas dzīvojošiem cilvēkiem varētu runāt gana plaši un daudz, un, ja saku, Raimonds ir tāds ļoti, ļoti pozitīvs piemērs, kurš tur roku uz pulsa, bet ja mums tā ir šis temats jāpaskata plašāk, tad ko vispār, pirms mēs šo sarunu sākam, ko vispār nozīmē šāds pilsoniski aktīvs Latvijas valsts piederīgais? Kā katrs no jums to saprot? Nu, es domāju, pašā pamatā vienkārši ir tas jēdziens, mums ir Latvijas valsts, mēs esam Latvijas pavalstnieki, un šie abi faktori stāv saistībā pienākumu un privilēģijas. Un es domāju, ja mēs esam kaut cik apzinīgi politiski radījumi, tad mums šis uzdevums, tātad mums kā pavalstniekiem, kā pilsoņiem, šis uzdevums Latvijas valsts jāņem nopietni, un tas nozīmē, jāiesaistās jau kurās iespējamās vēlēšanās. Es vienkārši pateikšu,
varbūt tāda maza atskata savā vēsturē, jo es līdz Latvijas neatkarības atjaunošanai biju bezpavalstnieks. Tas nozīmē dīpīts. Un man, teiksim, piedalīties Vācijā vēlēšanās vispār bija liekts. Un es tā uzziedēju, ka atjaunoju man Latvijas pavalstniecību. Un man bija beidzot dokuments rokā, un es varēju iet uz vēlēšanu iecirkni, un es varēju balsot. Es esmu visu, par ko Latvijā var nobalsot, es esmu nobalsots. Nu, lūk, tas tāpēc, ka jūs bijāt izslāpis pēc tās iespējas kaut ko mainīt, bet Inte, saprotu, jūs varētu netik optimistiski to ainu ieskicēt. Jāsaka, patiešām prieks, ka ir tādi latvieši kā Raimonds, kas ir pilsoniski aktīvi un ar interesi un atbildības sajūtu iesaistās šajos politiskajos procesos. Tā pašā laikā gan pētījumi Latvijā, gan arī ārvalstīs starp ārvalstu latviešiem liecina, ka liela daļa tomēr neizmanto šīs iespējas, kas viņiem ir dotas. Liela daļa neiesaistās nekur, jeb arī tikai balso vēlēšanās. Un šeit es tiešām gribu teikt, ka būt pilsoniski aktīvam, tas nav tikai nobalsot vēlēšanās. Ja tieši tā, ko tas nozīmē? Ko tas sevi ietver? Tas ir daudz plašāk. Es negribu teikt, tas ir domāšanas veids vai dzīvesstils, bet tas patiešām ir, tas nāk ar tādu, zinām, pilsonisko apziņu. Ja? Tā skaitā, piemēram, ja mēs ejam balsot, ka mēs ne tikai aizējam tāpēc, ka jāiet, ja tāpēc, ka man draugi paņēma līdzi, bet ka es patiešām arī izdaru atbildīgu izvēli, nevis, teiksim, lai kādam parādītu, ja, ka man kaut kas neapmierina, jeb arī, nezinu, radītu kaut kādu skaļu notikumu, ja, bet patiešām arī izdarīt atbildīgu izvēli. Lūk, bet gribu teikt, ka arī mūsu pašu pētījumi liecina, ka daudzi diasporā arī ir aktīvi dažādos citādos veidos, tā skaitā gan piedalās brīvprātīgajā darbā, arī organizējot vēlēšanu iecirkņus un palīdzot citiem balsot, gan arī ziedojot mērķiem, gan globāliem startautiskiem, gan arī šeit pat Latvijā, gan arī piedaloties protestos, demonstrācijās, akcijās, bojkotējot un darot dažādas citas lietas. Vai tas vienmēr nozīmē, ka tam gala iznākumam ir jābūt vērstam uz Latviju? Lai varētu teikt, ka viņš ir pilsoniski aktīvs valsts piederīgais, bet Latvijai valsts piederīgais. Noteikti nē, un mēs arī redzam šajā tā pētījumā, ko mēs īstenojām dažus gadus atpakaļ kopā ar Eiropas Latviešu apvienību, ka lielā mērā mūsu tautieši, kas dzīvo ārvalstīs, savu pilsonisko aktivitāti vērš tomēr uz to valsti, kurā viņi dzīvo. Un tas ir saprotami, tādēļ, ka tā ir tā vide, kurā viņi dzīvo, tie ir tie jautājumi, kas ļoti ietekmē viņu konkrēto dzīvi konkrētajā momentā. Ir lietas, ko viņi dara arī attiecībā uz Latviju. Ļoti liela nozīme ir arī platformai Mana balss, kas ļauj viņiem piedalīties un paust savu viedokli, gan arī ziedošanai elektroniski un tam līdzīgi. Un šeit es gribu teikt, ka liela, tiksim tā, mūsu Latvijas uzdevums ir nodrošināt viņiem šīs iespējas būt aktīviem un iesaistīties dažādos veidos. Un ir tīpaši aktuāli šie elektroniskie līdzdalības veidi. Un ja mēs runājam tagad par tuvojošajām Eiropas parlamenta vēlēšanām, kas ir tas galvenais mūsu fokus šajā raidījumā, tad Centrālā vēlēšana komisija ir izdarījusi maksimumu, lai varētu teikt, ka mēs esam arī ļoti fokusējušies uz ārlatviešiem. Nu, es domāju, ka mēs nevaram izdarīt maksimumu, un mēs esam izdarījuši maksimumu to esošo līdzekļu ietvaros, kas nu mums ir un resursu. Bet te jau vēlēšanās nav tikai stāsts par Centrālo vēlēšanu komisiju, tas ir stāsts par vēlēšanu likumiem, kādi mums ir. Un vēlēšanu likums tomēr pieņem parlamentā un tās balsošanas iespējas, ko citreiz saka, nu kāpēc jūs tur Centrālā vēlēšana komisija nenodrošina mums tādu un tādu iespēju. Tas nav pat mūsu spēkos, nu tā tiešā burtiskā veidā, nu kā cilvēki varbūt uz vietām redz, kā viņi gribētu nodrošināt. Mums tas ir tā kā vēlēšanu likumā noteikts, un mums vēlēšanās ir jāievēro tie likumi. Bet tad, kad jūs vispār par to domājat, nu nav tā, ka jūs... Protams, ka mēs domājam arī par tiem vēlētājiem, kas dzīvo ārvalstīs, un man liekas, ka tas ir, nu, ko tas mums nozīmē, man liekas, mēs esam tik
tik maz cilvēku Latvijā, ka mums katrs Latvijas pilsonis ir svarīgs, un ja runā par pilsonību, tad tomēr tās pilsoņu tiesības, tā piedalīšanās, vēlšanās ir viena no tām galvenām priekšrocībām, jo daudz, kur piedalīties sabiedriskajā dzīvē, jau var arī nebūdams pilsonis, vienkārši iedzīvotājs būdams, bet vēlēšanas ir tās svarīgākās. Jā, jā, es gribēju arī piebilst to, ka tiesības piedalīties, teiksim, parlamenta vēlēšanās, Latvijas parlamenta vēlēšanās, šādas tiesības nebūtu nav visu valstu pilsoņiem. Ir valstis, kurās, teiksim, aizbraucot no šīs valsts, tu zaudē tiesības piedalīties šīs valsts vēlēšanās. Bet mēs domāju, ka tas ir būtiski, ka tomēr mūsu pilsoņiem šīs iespējas ir, jo tas arī ir vēl viens veids, kā tu uztur saikni ar Latviju. Vēl viens iemesls sekot Latvijā notiekošajiem, būt informētam, ja, un saglabāt šo saikni. Un kā jūs vērtējat to, ka, ko Raimonds stāstīja, nu, ka viņš ļoti spēja jūt, kā viņu zvejo, kā vienas valsts, tā otras valsts potenciālai Eiropas parlamenta deputāti? Nu, manā skatījumā, tiešām, ko mēs redzam, ka, diemžēl, Latvijā politiķi vēl nav apzinājušies to, kāds spēks ir diasporā, arī tīri politiski. Ņemot vērā, ka gandrīz 15% Latvijas cilvēku dzīvo ārvalstīs, ja, ne visi ir pilsoņi, protams, ja, bet ļoti liela daļa no viņiem ir pilsoņi, viņi var lielā mērā ietekmēt arī Eiropas parlamenta vēlēšanu rezultātu, ja viņi ir aktīvi. Vēlreiz gribu piebilst arī šo te mūsu pētījumu ar Eiropas Latviešu apvienību, kas parādīja, ka tieši ārzemēs dzīvojošie latvieši ir pat aktīvāki nekā Latvijā dzīvojošie Eiropas parlamenta vēlēšanās. Tāpēc, ka, nu, tam ir arī, manuprāt, ļoti loģisks skaidrojums, jo ārpus Latvijas dzīvojot iespējams krietni vairāk var nojaust un sajust ikdienā to, ko tad patiesībā šis Eiropas parlaments iedod, un arī tā kopējā sajūta ir tāda plašāka, bet Inti, jūs vairāk kārt pieminat pētījumu, un pētījuma nosaukums ir Eiropā dzīvojošo Latvijas valsts piederīgo pilsoniskā aktivitāte, un jūs arī vairāk kārt pieminējāt Eiropas Latviešu apvienību, un šobrīd es zinu, ka mūsu redījumam ir pieslēgusies Eiropas Latviešu apvienības prezidija priekšsēde Elīna Pinto. Labdien, Elīna, dzirdat mūs? Labdien! Elīna, jūsuprāt, no jūsu skata punkta raugota diaspora ārvalstīs ir kā tāds pamatīgs politisks resurss, ko iespējams līdz galam Latvijā nenovērtē, vai tomēr kā tādu krietnu spēlētāju uztver? Es vēlētos to saukt vairāk par piekto novadu, jo kopumā runājot par cilvēkiem kā par resursu, mēs uzdodam jautājumu, kurš viņu kā labāk izmantos. Un savukārt mūsu pieeja ir tāda, ka katrs Latvijas cilvēks, Latvijas pilsonis šajā gadījumā Eiropā ir arī daļa no Latvijas pilsoniskās sabiedrības. Un mūsu biedru organizācijās mēs cenšamies stiprināt šo apziņu, ka piedarība Latvijai ir ne tikai mūsu kultūra piedarība, mūsu valodas piedarība, bet arī šī pilsoniskā līdzatbildība par to, kā Latvija attīstās. Mēs savā darbā arī ļoti iedusmojamies no tā, kādas piemēras mēs redzam citās Eiropas valstīs, kurās ir plašas emigrācijas tradīcijas, kā cilvēki tiek piesaistīti un iesaistīti šās zemes norisēs. Piemēram, pavisam nesen Portugāles valdība, kā daļa no savas reemigrācijas programmas, daudzkārt vienkāršoja iespēju reģistrēties vēlēšanām tieši ārvalstīs dzīvojušiem portugāļiem un tādā veidā paplašināja savu vēlētāju loku ārvalstīs trīs reizes. Un šis ir balstīts loģikā, ka ja mēs vēlamies, lai cilvēki atgriežas, tad mums ir viņiem jādod pilnvērtīgas iespējas arī līdzveidot šo zemi, kurā tad mēs kopā varēsim dzīvot. Nu, atvieglojot kaut kādā veidā šo procesu, vēl kādi ir tie ieroči, ko ņemt palīgā, lai šo pilsonisko aktivitāti veicināto ārlatviešu vidū? Pirmkārt, jau cilvēkam ir jājūt ikdienā šī te informatīvā aprita, jājūt ir, kas notiek Latvijā. Un tur ļoti liela loma ir medijiem un kā šī informācija pie cilvēkiem nonāk. Arī mums kā diasporas organizācijām ir liela atbildība stiprināt šo te nevis ar pirkstu bakstīšanu vai kaktā čīkstēšanu, bet tādu pozitīvu pienesumu apziņu, ka pilsoniskā saite nezūd atkarībā no tā, kurā robežas pusē mēs dzīvojam. Un treškārt, protams, ir paša arī politiķu atbildība, kur mēs arī pagājušajās saimes vēlēšanās redzējām, ka tās partijas, kuras jau bija ilgstošākā laika periodā uzrunājušas diasporas vēlētājus, kuras bija izveidojušas savas vietējās nodaļas zemēs uz vietas,
tām arī šī te uzticēšanās no vēlētāja puses nāca līdzi, un to arī nu, daudz no mūsu jau tādām tradīcijām bagātākām partijām varētu vēl tikai mācīties no jaunajām, kuras aktīvāk uzrunāja diasporas vēlētājus. Mēs tagad varētu parādīt tiem, kuri skatās šo uzticības tabulu, kas ir savukārt no Intas Mieriņas jau iepriekš pieminētā Eiropā dzīvojošo Latvijas valsts piederīgo pilsoniskā aktivitāte. Un te mēs redzam, kam tad uzticas un vai no šīs uzticības tabulas, nu no šī vērtējuma skatu punktu raugot, mēs arī varam uzdot jums, Elīna, uzreiz jautājumu to, ka iespējams arī tā ārlatviešu aktivitāte Saeimas vēlēšanās un Eiropas parlamenta vēlēšanās tomēr atšķiras, ka mēs arī šeit redzam, ka valdībai mītnes zemē uzticas varētu pat teikt div tik nekā Latvijas valdībai. Šie rādītāji, es domāju, lielā mērā ir saistīti ar to, kādos apstākļos cilvēki Latviju ir atstājuši, un es tajos neredzu traģēdiju, bet gan iespēju proti, ko nozīmē uzticēšanās. Uzticēšanās nozīmē, ka norit divvirziena saruna, kurā mēs veidojam izpratni un sadarbību, un ja šī uzticēšanās varētu tikai augt, tad ir svarīgi, lai arī Latvija uztvertu, ka ne tikai ārvalstīs, bet arī Latvijā dzīvojošo pilsoniskās saiknes normāls saturs ir kritika, ir kritiska diskusija, bet kurās gan valdības pārstāvi, gan politikas veidotāji kopumā spēj argumentēti parādīt savu lēmumu pamatotību un stratēģiju, jo lielākais neuzticēšanās avots kopumā ir tas, ka netiek saskatīta valsts tālākā virzība, šis te mērķis, uz ko mēs kopā ejam, un tas ir dialoga jautājums. Un ja mēs savukārt runājam par šo dialogu, kas ir starp valsti, nu, kas ir valsts patiesībā, nu, starp valdību, starp šiem politikas veidotājiem un diasporu, jūs redzat, ka jūs šobrīd skatāties vienā virzienā? Valdība kopumā ir izrādījusi, protams, nu, un arī mūsu Saeima milzīgu soli pretim šim te sadarbīgas tilta veidošanai pieņemot diasporas likumu. Tagad ir jautājums, vai šis likums tiešām pāries no saukļiem uz realitāti un tiks iedzīvināts arī praksē. Bet kopumā politiskajā retorikā var manīt tāds divas loģikas. Viena ir šī te par piekto novadu, kā es to minēju, un otra ir par tā saukto lieko novadu. Proti, diasporas balsojums varbūt mazliet atšķirīgi no balsojumiem Latvijā tiek vērtēts pēc tā, par ko tad viņi balso. Un ja pirms vēlēšanām varēja just jau tādu, kā zināmu pacēlumu un iespējamību, ka diasporai varētu pat tikt atvēlēts savus atsevišķus vēlēšanu apgabals, jo tika just šī te mobilizēšanās, tikai ļoti aktīvi veidot vēlēšanu iecirkņi, tad redzot vēlēšanu rezultātus un arī jau to pareģojums izskanēja pat tādi argumenti, ka vispār cilvēkiem, kas atstājuši Latvijas teritoriju vēlēšanu tiesībām nevajadzētu būt. Proti, ja jūs balsosiet par to, ko jūs balsosiet, tad jūs mums esat lieki. Un es domāju, šī nav tāda pozitīvākā, nu, pozitīvākais veids, kā sarunu veidot. Jo ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mums ir daudz aktīvāk jāstrādā vispār pilsonisko izglītību. Mums ir jāveido tieši ilgtermiņā šī uzticēšanās politikas lēma pieņemšanai, lai būtu mazāk tad, protesta balsojumu. Un paldies, liels, jā, paldies, Elīna, tad te ir ieskicēts tas, par ko mēs varam tad sarunu turpināt tālāk. Es saku paldies Elīnai Pinto, Eiropas Latviešu apvienības prezidija priekšsēdēji. Tad šim ir diezgan loģisks skaidrojums, un tas jau vispār pēc tādas politiskās cenzūras sāk izklausīties, ja jūs šitā balsosiet, tad mēs tā. Bet ja mēs par to aktivitāti vispār runājam, tad no pētījuma izriet, kas cik sen cilvēks ir aizbraucis, kur viņš dzīvo, ko viņš ikdienā dara, tas ir atkarīgs no tā, cik viņš būs pilsoniski aktīvs. Un vai nav tā arī, ka tie, kur ir aktīvi, tie diasporieši, nu viņi ir arī tā kā saindēti varbūt vai saslimdināti ar šo aktivitāti, un tad tas tā kā tā loģiski, iespējams, kāds varbūt ar mammas pienu to ir saņēmis.
Nu, tur ir dažādi aspekti. Protams, arī jāsaka, kas ir lielākais motivators cilvēkam, ja? Arī politiskajai aktivitātei. Ļoti daudz nozīmē, protams, arī socializācija ģimenē, socializācija skolā un tamlīdzīgi. Tādēļ es pilnīgi absolūti piekrītu Elīnai par pilsonisko izglītību skolās un tamlīdzīgi. Mēs arī redzam, ka tie, teiksim, diasporas latvieši, kas ir ilgāku laiku pavadījuši ārvalstīs, viņi ar laiku kļūst pilsoniski aktīvāki. Tātad, zināmā mērā, viņi aplī par to tās valsts pilsonisku, nu, aktīvāku tādu, nu, dzīves, aktīvāku pilsonisku dzīvi, kāda ir tur. Ja? Tad viņi arī iemācās šajā valstī būt aktīvāki, nekā viņi to darīja šeit. Bet, ja runā tieši par demografiskajām grupām, ja, tad bieži vien politisku aktivitāti mudina vai nu tas, ka tu esi, tā teikt, ļoti pozitīvi noskaņots, tev ir ļoti liela piesaista šai valstī, tu gribi kaut ko tai dot un tamlīdzīgi, tad tu eji balsot un iesaistīties un tamlīdzīgi. Ja arī šī otra puse, ka tu esi ļoti nikns, ka tu esi ļoti aizvainots un tu gribi aiziet un gribi savu balsi nodot kaut vai šajā protesta balsojumā, ja, lai tevi vismaz sadzird. Un īstenībā šīs protesta balss diasporā mani nemaz nepārsteidz, jo jau 2015. Gadā mūsu pētījumā, kuru mēs šogad arī plānojam otro šī lielā pētījuma vilni, kurā piedalījās 14,000 ārpus Latvijas dzīvojošo, ka mēs konstatējām, ka tuvu pie 80% ārpus Latvijas dzīvojošo uzskata, ka Latvijas valdību neinteresē tāda cilvēka kā es. Tātad viņi patiešām jūtas nesadzirdēti, un līdz ar to šī protesta balss nemaz nepārsteidz. Bet patiesībā es arī piekrītu Elīnai, ka, protams, vieglāk ir šo balsi nogriezt vispār. Jā, bet pareizāks ceļš ir komunicēt, diskutēt, skaidrot, ja? Un tad arī risinājumi radīsies. Te es gribētu arī jums jautāt, nu, bet jūs redzat, ka tas varētu vispār, nu, pirmkārt, es negribu pat apsvērt tādu iespēju, ka tas tā varētu notikt, un tomēr, kā ārlatviešiem vienkārši viss, nu, jūs balsojat šādi, tad nebalsosit vispār. Kā jūs redzat ar to, nu, necīnīties, bet kā to nepieļaut, ka vispār kaut kas tāds notiek, ka tādas idejas ienāk prātā? Jā, teiksim, es nevaru pateikt tagad līdzekli, kā aizkavēt šādu ideju rašanos, bet varbūt es gribētu ievies vēl vien tādu savā ziņā tādu laika dimensiju, jo es piedzīvoju, kā transformējās Mincas latviešu sabiedrība. Es agrāk dzīvoju Minsterē un tad pārvācās uz Beļģiju un tā tālāk, bet tas interesantais bija tas, ka latviešu sabiedrība Minsterē izmainījās, pilnīgi izmainījās. Bija tāda fāze, ka bija vecajā trimdas pārstāvi, tie tad, teiksim, lēnām tā, nu, kā teikt, apstāja savu darbību, un tad nāca Vilnis jaunu migrantu, jauni ieceļotāji latviešu, kas sākotnēji bija ļoti privāti. Viņas nekur nevienā sarīkojumā nevarēja atrast. Un tagad starplaikā man ir jaunākā meita, tagad ir Latvijas sabiedrībā ministrē diezgan aktīva, un tagad tur ir skoliņa, ir pat, ja es tagad nemaldos, pat 3 deju kops, tātad mazā ministrē 3 deju kops. Un es domāju, tas ir arī tāds svarīgs elements šai pilsoniskai atbildībai. Mēs apzināmies, ka mēs piederam pie šīs valstis, mēs uzņemies arī to, kas, es domāju, kas tas ļoti interesantais bija vecajā trimta sabiedrībā, ka mēs paši organizējam, tātad negaidām kaut kāds pavēles no augšs, ja tu sajūti to, tad tu dari, un es esmu tādā veidā arī uzaudzis, esmu Eiropas Latvijas jaunatnes apvienība, ir bijusi mana lielā skola, tur es esmu iemācījies pilnsapulces vadīt, biļetēns rediģēt, diskutēt, tā kā es domāju, šitas mums būtu jāveicina, un to es saprotu arī, ka tas būtu tāds Latvijas valdības uzdevums, šīs rosības ir jāveicina, viņas ir jānostabilizē, un es domāju, tad varbūt beigās tie vēlēšana rezultāti varbūt būs maziet labāk, jo es domāju, jo ilgāk iesaistās, varbūt tad tas protesta zibeņu maziet tā noapaļosies, un tad sapratīs, ka ir iespējami arī citi balsojumi. Tā kā es esmu savā ziņā ļoti optimistisks, es domāju, jādod iespēju šai diasporai pašai sevi organizēt, tāda priekšrakstu ieviešana no augšu, jūs mums esat lieki, tie galīgi absurdi, un es vēl aizvien pastāv uz to, ka kamēr tu neesi nodevis savu Latvijas pasu, tu esi Latvijas pilsonis. Punkts. Bet par to piekto novadu, par atsevišķu vēlēšanu sarakstu,
Kristīna, saimas vēlēšanās, jā, tas būtu, tas ir viens no tādiem, varbūt, iespējamiem nākotnes risinājumiem, ka tiešām vēlētājiem ārpus Latvijas varētu ievest. Tas būs gan sestais vēlēšana apgabals, ja mums šobrīd ir jau 5, bet jā, tāds ieceras ir un iespējams, kad arī saimas deputāti tādu varētu atbalstīt, jā, nākotnē. Bet runājot par pilsonisko aktivitāti un par iesaisti arī mītnes zemes dzīvē, mītnes zemes politiskajā dzīvē, mēs šobrīd sazināmies ar Dzidru Nūru, kura ir Anglijā. Sveicināti, Dzidra! Sveicināti! Uzskatīt Dzidru par ievērības cienīgu personu, tāpēc, ka Dzidra ir Anglijā dzīvojoša latviete, Mančesteras domē darbojas, Mančesteras domas deputāti. Mēs esam sazvanījuši un sazinājušies jau kopš 2016. Gada, un Dzidra ir pirmā tik augstu politisko amatu apvienotajā karalistē ieņemošā Latvijas Lielbritānijas dubultpilsoni. Jūs arī, Dzidra, pārstāvat Leiboristu partiju, no kuras izvirzīta Mančesteras domas deputāta samatam. Bet pirms mēs vispār runājam par mūsu šodienas tēmatu, man tomēr interesē, nu kā vien latviešu meitene var nokļūt līdz Mančesteras domai? Es domāju, jebkurš, kas kaut ko vēlās, var arī sasniegt. Un te nu viens nešķiro, no kurienes es. Mančestera ļoti multikulturāla pilsēta. Tad cilvēki ir no visvisādām pasaules malām, un ir diezgan daudz latviešu, un būtībā tev uzskata kā personu, nevis no kuras tev valsts, no kuras valsts tu esi, bet ja tu rādi to, ka tu gribi darīt kaut ko priekš pilsētas labā, priekš iedzīvotāja labā, tad būtībā šķēršļa nekāda arī nav. Kāda ir tā jūsu loma Mančesteras domas darbā un cik jūs jūtat, ka jūsos ieklausās arī jūsu kolēģi domē? Nu, es domāju, šeit ir ļoti labi uzklausa cilvēki. Tu atnāc un, ja tu kaut ko saki, kas ir svarīgi un mēģini veikt ietekmi, tad arī tiek uzklausīti pilsētas deputātus, ļoti uzklausa šeit kā pati kā pilsētas valdība un un ja mums kaut ko vajag uzlabot, un es noteikti griezīšos, un saku, tur ir problēma, un mūsu iedzīvotājiem vajag uzlabot dzīvi, lai būtu labāka dzīve mūsu bērniem, iedzīvotājiem, un prasam būtībā, kādi viņiem ir priekšlikumi, un ja mēs sakam, tas varbūt arī nedarbotos, kā pamēģināt kaut ko jaunu un kaut ko savādāku. Un tiešām tas ir ļoti, ļoti labi pieņemts un uzklaus un mēģina arī to sasniegt. Protams, arī finansiāli līdzekļi ir liels jautājums, bet mēs vienmēr mēģinam atrisināt tās problēmas. Vai jūs varat, Dzidri, izstāstīt kādu piemēru, nu, ko jums ir izdevies mainīt vai atrisināt, jo es saprotu, ka tās jūsu jomas ir apkārtējās vidas un aizsardzības komiteja un transporta komiteja labākai Mančestrai. Nu, kādu reāli jūsu paveikto darbu? Jā, būtībā pats vēl, nu, ļoti daudz, būtībā diezgan daudz, jo es jau esmu deputāte 5 gadus. Nu, 5 gadu laikā mums ir daudz, kas sanācis sasniegt, esam uzlabojuši apkārtni. Protams, arī Latvijā ir, un pat kā Latvijā, tā arī Anglijā ir cilvēki, kas met visus atkritumus uz ielas vai ielas malā, un tad mēs esam tikušies ar cilvēkiem un pilsētas domu un ielikt kaut kādus puķu podiņus vai vēl kaut ko vai kādus vārtiņus, kas uzlabotu vidi, un cilvēki pēc tam viņu mazāk piesārņo, kā saka. Un es kaut kā saklausīju šajā jūsos tādu riktīgu latvietu ielikt puķu podiņu, un lai arī jūs sakāt, ka patiesībā nu, neviens neskatās pasē vai nepras kādas tautības esi, un tomēr ikdienā jūs, Dzidra, jūsu tā saikne ar Latviju, jums ir pietiekami droši vien daudz darba, lai uzlabotu dzīvi Mančesterā, un tomēr jums jāskatās kā uz pilsoniski aktīvu cilvēku saistībā ar Latviju, tad kāds ir tas jūsu profils šajā skatu punktā? Mēs arī būtībā no latviešu puses, ko mēs darām, arī mēs veicam visādus latviešu pasākumus šeit. Mēs tādai kompānijā, kurā arī ir latvieši, tāpēc man tas latviskums vēl joprojām ir. Un agrāk mēs vadījām ļoti aktīvu latviešu skoliņu bērniem. Tagad mēs visi mazākie bērni ir izauguši lieli un pasniedzēji, kas varēja ielikt savu laiku. Ļoti aizņemt, un tad mēs veidojam tikai Ziemassvētku pasākumus vai vēl kaut kādus pasākumus, sporta spēles. Bet sakiet, vēlēšanās jūs piedalāties?
Mēs vispār organizējām. Mēs vispār mēs referendumu taisījām Manchesterā, mums bija iecirknis, mums arī uz vēlēšanām bija iecirknis. Nu, bet tagad divām, man ir jautājums, tagad ir tas karstais kartupelis, kā jums šķiet, kā varētu jūs sagaidīt 25. maija Eiropas parlamenta vēlēšanas? Jūs piedalīsieties kā Latvijas pilsone, gaidīsit, kas vispār notiks ar Lielbritāniju? Abi divi, mēs būtībā uzskatu to, ka, lai arī mēs kur nedzīvotu, mēs, protams, esam dzīvojam Anglijā un strādājam Anglijā, bet tomēr mēs sirdī joprojām esam latvieši, un tas ir ļoti svarīgi apzināties, kas mēs esam, no kurien mēs esam nākuši, un mēs jau arī nezinām, varbūt arī rīt vai parīt vai nākamgad. Mēs aizbrauksim atpakaļ uz Latviju, un ja varbūt arī mēs, ka nebrauks, varbūt mūsu bērni, mazbērni, un tas ir ļoti svarīgi mums kā pilsoņiem piedalīties vēlēšanās un balsot par to personu vai to partiju, kuri mums tuvāk sirdī, kuru mēs ceram, ka uzlabos saite ar Eiropu un uzlabos arī Latviju. Paldies jums liels, mēs sarunājāmies ar Manchesteras domas deputāti skaidrā un gaišā latviešu valodā Dzidru Nūru. Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Pie esam mēs. Pie esam mēs. Mēs. Pie esam mēs. Mēs. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Jā, tas ir par mums, un studijā ir Ojārs Jānis Rozītis, žurnālists un publicists Inta Mieriņa, Latvijas Universitātes diasporas un migrācijas pētījuma centra direktore, un Centrālās vēlēšana komisijas priekšsēdētāja Kristīna Bērziņa, un tuvojas tas 25. maijs, un kā mēs raidījām pašā sākumā dzirdējām Raimondu sakām par šiem apgrūtinājumiem, ja tev nav bankas konta, kas ir pilnīgi iespējams, Latvijā bankas konta, kas ir pilnīgi iespējams, ja cilvēks ar kādu laiku dzīvojas prom, un ja nav šīs elektroniskās identifikācijas kartes, tad kādi ir tie apgrūtinājumi, un kādi varbūt ir tie svarīgākie datumi, kuri ir jāatceras ārlatviešiem? Jā, es vairāk, varbūt ne par apgrūtinājumiem, bet par tām iespējām. Nu, ir tā, ka Raimonds pieminēja tikai vienu iespēju balsot vēlēšanu iecirknī, un tur tiešām, ja cilvēks redz, ka viņa pilsētā ir pārstāvniecība, un tur ir iecirknis, mums ir 44 vēlēšanu iecirkni 38 valstīs, visi pārstāvniecībās šoreiz, tad ir jāaizmirst tā kārtība, kāda bija Saeimas vēlēšanās, ka var iet bez pieteikšanās uz vēlēšanu iecirkni, tad ir jāatcerās 7. maijs ir tas izšķirīgais datums, tas, ko Raimonds minēja, jāpiereģistrējās balsošanai iecirknī. Es domāju, vēlētājiem, kas dzīvo ārzemēs, tas nav nekas jauns un pārsteidzošs, arī savas valsts vēlēšanās, ja viņi ir tās valsts pilsoņi, viņi vienmēr reģistrējas, viņi zina, ka viņiem jābūt vēlētāju reģistrāti, tas mums Latvijā liekas tā neparasti, jo mēs Saeimas vēlēšanās ejam un balsojam ar pasu, kur liekas piedogu. Bet tā otra iespēja, ko Raimonds neminēja, un kas šoreiz ir tiešām daudz ērtāk nekā Saeimas vēlēšanās, ir pieteikties balsošanai pa pastu. Jo Saeimas vēlēšanās to pasta balsošanas iespēju lāga nevar izmantot atkal tās pašas pasus pases un spiedoga dēļ, tad Eiropas parlamenta vēlēšanās to ir var ļoti ērti izmantot, arī var sūtīt pa pastu pieteikumu. Un attiecīgi var arī pieteikties elektroniski. Tad tiem, kam nav šīs ID kartes vai elektroniskā paraksta vai bankas kartes, tad viņi var vienkārši kā seno laiku metodi uzlīmēt pastmarku un atsūtīt mums pieteikumu pa pastu. Tas ir jāizdara līdz 13. aprīlim uz vēstniecību vai līdz 25. aprīlim Rīgā uz Centrālo vēlēšanu komisiju Smilšu ielā 4. Bet visas šīs iespējas ir aprakstītas mūsu mājaslapā. Un visas šīs iespējas patiesībā ir arī vienā nelielā īsā sakoncentrētā video rullītī sagatavotas. Un tieši tāpēc mēs atkārtošanu zināšanu māti, mēs noklausīsimies un noskatīsimies tos svarīgākos punktus, kas ir ārlatviešiem jāņem vērā, dodoties uz Eiropas parlamenta vēlēšanām. Sestdien 25. maijā Eiropas parlamenta vēlēšanas. Ārvalstīs par Latvijas kandidātiem vari balsot pa pastu vai iecirknī. Lai balsotu pa pastu, sūti iesniegumu Latvijas pārstāvniecībai līdz 13. aprīlim vai pasta iecirknim Rīgā līdz 25. aprīlim. Norādi adresi ārvalstīs, kur saņemt vēlēšanu materiālus. Lai balsotu iecirknī, piesakies līdz 7. maijam Latvijas pārstāvniecībā. Pieteikties balsot pa pastu vai iecirknī var arī elektroniski vēlētāju reģistra e-pakalpojumā. Vairāk Centrālās vēlēšanu komisijas mājaslapā.
Nu, lūk, tāds neliels ieskats, un ja mēs atgriežamies tomēr vēl pie Dzidras gadījuma, tiešām tas ir tāds neparasts, bet patiesībā laikam ļoti loģisks un likumsakarīgs solis tur, kur tas ir iespējams, ka cilvēks, kurš nav no turienes, bet mītnes zemē kādu laiku ir pavadījis, viņš iesaistās ne tikai aktīvi savas dzimtenes politiskajā dzīvē, bet arī mītnes zemes. Nu, protams, un tiešām prieks par Dzintru, un arī es domāju, ka nākotnē šādu cilvēku, kas ir no Latvijas, bet iesaistās mītnes zemes politiskajā dzīvē, būs arvien vairāk. Lielā mērā tas ir atkarīgs arī no tā, cik gadus cilvēks ir nodzīvojis tajā valstī, jo ilgāk tu tur nodzīvo, jo vairāk tu šajā zemē iesakņojies, tā kā, nu, vairāk arī saproti, kādas tev ir iespējas, kur iesaistīties, un arī, teiksim, nu, cilvēks iegūst pilsonību, protams, tas pavar uzreiz jaunas iespējas, es domāju, ka tas šādus gadījumus mēs redzēsim arvien vairāk. Un par to arī ir ļoti liels prieks, jo patiešām arī šiem mūsu tautieši ārvalstīs var būt, zināmā mērā, arī valsts tēlu veidotāji un arī, zināmā mērā, arī mūsu interešu pārstāvji ārvalstīs. Cīnīties arī par mūsu diasporas tiesībām. Darīt ir ārkārtīgi daudz ko, gan attiecībā uz valodas apguvi, gan attiecībā uz citām iespējām, ko var nodrošināt arī mītnes zemi mūsu diasporai. Bet tomēr tas, kas man visu laiku maisās pa galvu, jūs tādi trīs gudri cilvēki te esat, jūs varat man pateikt, nu, bet ko darīt, lai tomēr, tad, kad mēs nākamreiz šeit satiekamies un runājam par ārlatviešiem, ka mēs teiktu, ka arī Saeimas vēlēšanās tā aktivitāte ir tikpat liela bijusi kā Eiropas parlamenta vēlēšanās, jo es nezinu, kāpēc man ir tā sajūta, ka arī šogad Eiropas parlamenta vēlēšanās aktivitāte no Latvijas pavalstniekiem būs stipri lielāka nekā tas bija Saeimas vēlēšanās. Es neesmu tik pārliecināta par šo problēmu. Nē, parasti parlamenta vēlēšanās aktivitāte kopumā ir lielāka, ir augstāka nekā Eiropas parlamenta. Ārlatviešiem. Arī ārlatviešiem, bet kopumā, teiksim, ārlatvieši ir aktīvāki Eiropas parlamenta vēlēšanās nekā Latvijā dzīvojošie. Tas jā, bet vienalga tas ir mazāk nekā parlamenta vēlēšanās. Un kopumā tas procents ir maz, un tas ir ļoti skumji, ka joprojām vispār tas nav tikai Latvijas fenomens, tas ir visā Eiropā, ka tomēr šīs Eiropas vēlēšanas cilvēki nesaprot, cik tam ir liela nozīme, un faktiski daudzos gadījumos tam būt vēl lielāka nozīme nekā parlamenta vēlēšanām, jo mūsdienās arvien vairāk jautājumu tiek izlēmta Eiropas līmenī. Jā, 80% apmēram likumu, kas pieņemta Eiropā, ietekmē arī Latvijas likumdošana, tā vismaz Eiropas parlamenta birojas Latvijā ir teicis. Tieši tā. Jā. Bet lielā mērā, ja runājam par aktivitāti, tā būs atkarīga no tā, ne tikai kā tiks nodrošinātas iespējas piedalīties šajās vēlēšanās, bet arī tik tiešām, kā Elīna minēja, no tā, vai mūsu politiķi šos cilvēkus uzrunās, vai viņi patiešām aizbrauks pie viņiem, skaidros, ko mēs varam piedāvāt diasporā. Ja? Un tad arī šis balss nāks, un tad arī cilvēki būs motivēti iet un balsot. Interesanti, ko es arī gribēju piebilst, runājot par šo sesto vēlēšanu apgabalu, mums ir arī bijuši pētījumi, kas tieši aplūko diasporas politisko pārstāvniecību, kas parāda, ka faktiski tas, ka diasporas balss tiek pieskaitīts Rīgai, tas ir nav motivējoši. Mm-hmm. Tas nav motivējoši piedalīties vēlēšanās. Un līdz to, kādi citi modeļi, vai nu tas būtu sadalīts vai izveidot jaunu, arī tad mēs varētu sagaidīt lielāku līdzdalības procentu. Tas tā otra vēlme vēl ir, kad cilvēki vēlas balsot par, piemēram, no savas pašvaldības, no kuras viņš nākuši, un, piemēram, no tā vēlēšana apgabala. Tā kā kandidātu sarakstiem, nu, mūsdienu tehnoloģiskās iespējas, nu, ļauj mums pat, nu, apsvērt to iespēju, vismaz apsvērt, nu, ja tur jāsarēķina, protams, izmaksas, bet tādas iespējas varētu arī būt. Jūs redzat, ka tas varētu aktivitāti palielināt? Nu, būtu jāizmēģina vispār. Jā. Vispār visu kaut ko varētu izmēģināt. Un vēl, ja mēs vispār runājam par vēlēšanām, man liekas, ka tas ir ārkārtīgi nu, tāds spilgts piemērs, ka šobrīd, es saprotu, Šanhajā vēlēšana iecirknī cilvēki paši ir pieteikuši, mēs te gribam, un jā, tas ir iespējams. Bet ja? Tas Šanhajas iecirknis, diemžēl, jā, bija vienīgā tāda vieta, kur paši vēlētāji to gribēja, bet viņi nācās tomēr slēgt, tur nevarēs viņu izveidot, tādēļ, ka Ķīnas varas iestādes neatļauj savā valstī rīkot svešas valsts vēlēšanas ārpus pārstāvniecības telpām. Jā, nu, diemžēl šis nav labākais vairs piemērs, jā, nu, diemžēl, jā. Bet, principā, jā, arī šajās vēlēšanās bija tā iespēja veidot citās vietās vēlēšanu iecirkus, bet arī redzams, ka tomēr tā Eiropas parlamenta vēlēšanas nav tik varbūt vēltājums svarīgs kā parlamentu, mēs saņemam tikai to vienu pieteikumu no Šanhajas. Bet ja piemēram viņi gribētu arī Latvijas vēlēšanās tur taisīt, ar nekas nesanāktu. Jā, citās telpās nebūtu. Nu, šis taču nokauj absolūti.
varbūt kaut kādu vēlmi. Ja var piebilst vēl, es uzietu arī tīri no aptaujas datiem. Mēs jautājām cilvēkiem, kas viņus visvairāk motivētu būt aktīvākiem vēlēšanās, un īstenībā pati pirmā lieta, ko cilvēki min, ir elektroniskā balsošana. Protams, ka tas ir ļoti sarežģīti, un tas ir jautājums, vai tas vispār būtu iespējams mūsu gadījumā, bet tas būtu vēl viens veids, kā varētu to motivēt. No, es pieņemu, ka jūs arī varbūt mazliet kludoties. Reku jau teica, ka sarežģīti pieteikties balsošanai pa pastu elektroniski, tur jau būtu arī nepieciešami tieši tie paši elektroniskie līdzekļi. Tas ir tāds viegls, nu, man liekas, nu, tā kā tas tā ērti būtu, ja pasaka balsot elektroniski, bet cilvēki jau nesaprot īsto mehānismu, kas tur būtu jādara, un tāpēc tas liekas varbūt uzreiz pirmais, kas nāk prātā, nu, tajās atbildēs, tur bez tādām mazliet priekšzināšanām, protams, ērti, nu, nobalsoja mājas no dīvāna, bet... Nu, tiek minēts šis te Igaunijas piemērs, jā. Nē, bet arī Igaunijā katram ir tā, nu, arī es domāju, tas arī varbūt, ko mēs domājam, ka pilsoņiem nav tikai tiesības, bet ir arī pienākumi. Viens no pienākumiem būtu tiešām varbūt izgatavot to ielu... personas apliecība, jo tur ir tas elektroniskais paraksts. Ja visiem būtu tās apliecības ārvalstīs, tad es domāju arī atmaksātos varbūt ieviest to tieši no ārzemē. Nu, tas ir tas, uz ko mēs varam mudināt, vai ne? Jā, un tas ir viena lieta, un otra lieta, ja mēs paskatāmies, teiksim, lielo pēdējo Saeimas vēlēšanu uzvarētāju ārvalstīs, KPBLV, tad man jāsaka, šī partija ļoti veiksmīgi izmantoja visu sociālos medijas, un mums jāatcerās viena lieta ir, ka Latvijas elektorāts ārzemēs ir orientēts uz sociālajiem mēdījiem, viņa tradicionālo avīzu retvais vispār lasa. Tātad, teiksim, mīļā Latvijas politiķi, jums ir sociālajie mēdīji, un tā ir tā vieta, kur jūs savus vēlētājus varat, kā teikt, pievākt vai vismaz uzrunāt. Nu, lūk, tā tad šodienas raidījuma globālais Latvijas 21. Gadsimts viesis, žurnālists un publicists Ojārs Jānis Rozītis ir pasniedzis brīnišķīgu recepti Latvijas politiķiem, kuri līdz tam vēl nebija aizdomājušies. Es saku paldies arī Intai Mieriņai, Latvijas Universitātes diasporas un migrācijas pētījumu centra direktorei, un paldies Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētājai Kristīnai Bērziņai par to, ka bijāt kopā mums. Paldies jums, klausītāji, un es atgādinu, ka visus notikumus, kas notiek saistībā ar latviešiem ārpus Latvijas, pētiet portālā latviešu.com, bet nu, es varu nedaudz ieskicēt to, ka nākamnedēļ tautiešiem ļoti daudz vietu pasaulē būs iespēja skatīties latviešu režisoru filmas. Tā pirmdien būs Briselē Alisa Zariņa filma Blakus, pēc tam būs arī diskusija ar filmas radošo komandu, pēc tam būs skatām arī Latviešu centrā Toronto pēc Gunāra Priedes lūgas 13. Motīviem tapušā filma Četri balti krāk. Īsāk sakot, tas, kas jums ir jādara, visiem ir jādodas un jāmeklē šī informācija portālā latviešu.com. Un ar to arī šodien raidījums izskan. Mēs ar jums, klausītāji un skatītāji, tiekamies pēc nedēļas, bet tikmēr es atgādinu, ka jūs varat mūs meklēt gan Latvijas Radio 1 mājaslapā skatīties raidījumu tur vai arī portālā latviešu.com. Un klausieties arī atkārtojumu jau šo svētdienu Latvijas Radio 1 Viļņos uzreiz pēc ziņām trijos. Lai jauka atlikusī dienas daļa un paldies, ka bijāt kopā ar mums. Atā. Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Tie esam mēs. Tie esam mēs. Mēs. Tie esam mēs. Mēs. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Globālais latvietis. 21. Gadsimts.